avārijas situācija nav vecšanā. Sestdien pie ēkai Raiņa ielā 10 no fasādes nokrita dekoratīvais dzegas gabals. Un es nokritu uz ietves un šobrīd ietve ir norobežot, lai nerastos vēl kāds gadījumā, ja vēl kaut kas nokrīt, lai nerastos kāds traumas cilvēkiem. Un ir kopā nekustāmo īpašu, vecmas nekustāmie īpašumi mums ierosina, ka... Vai pārbūt visu dzēgumu, tas, kas krīt nost, tas jāmēģina šobrīd. Mēs tam lēmēm to, ko... 827 eiro. Finansējums no kurienes? Tātad ir ekonomija, saulgai bija remonti, apkārt caurumi, ventilācija, ierīkošana apkuru sistēmai, un šo ekonomiju varētu vienēt. Kolēģi, piekrītam, nokalt to posmu, kurš ir aizdomīgs, un pārbaudīt visu pārējo. Protams. 800 eiro. Labi, paldies. Jā, paldies. Grozījumu muzeja budžetā, lūdzu. Pirmais ir pabalsta izmaksas, kas ir saistīta ar apvedīšanas izdevumu sekšanu. Diezgan nelēmīgi gadījies, ka ir gan darbinieks, gan vairākiem darbiniekiem pirmās pakāpes radinieku, man nostoši notiek. Nevienu plānoši, jā? Ja? Nu, nē, tā nekad nav bijis. Mums bija 5 dienu laikā trīs bērs. Kas pēc? Jā, aizvēršā budžeta ietvaros, un mēs parokums ir rezervis, un tāpēc tas pašvaldības. Kolēģi atbalstam, jā? Jā. Tā, nauda balsts piešķiršana, tas ir saistīgi plānots, nebija, bet saistībā Latvijas Bankas izstāde, kas bija ekspozīcija no jūlī līdz septembrim, mēs panācām arī vienošanos Latvijas Banku, ka viņi mums par reklāmas pakalpojumu sniegšanu samaksā 583 eiro, un par cik šajā reizē ļoti iesaistīta bija kasieri un eksponātu uzrāvi un apkopēji, kuriem nav pat gida funkcijas jāveic. Mēs lūdzam šo naudu ar attiecīgi visiem nodokļiem novirzīt 4 cilvēku naudas balvām. Tostarp kasiere pēc ieguldījuma ir dažādas tās summas, kasiere Harmsone un tā tālāk. Jā, katrā ziņā šoreiz šī bija specifiski, jo bija online pieteikšanās forma. Un mēs gita pakalpojumus sniedzām pilnīgi visiem, pat arī tiem, kas nebija pieteikuši līdz ar to, tas ir tā kā... Par papildu zēgu mēs to nesaucām, tāpēc, ka par to finansējumu mēs saņēmām tikai šobrīd, vai es nebūtu rādīt. Tāds arī, un tas būtībā bija, bet būtības arī bija papildu darbu tiem cilvēkiem, pa kuriem arī bankas samaksāja. Tā ir forma varbūt. Tā ir forma, jā, kādā veidā to mēs varam kompensēt šiem cilvēkiem. Mēs iegrozam viņam, mūsu iegrozam viņam, mūsu izdevumi. Kolēģiņš? Nav iegūt. Tā, izvērtējot Mēstos muzeja darbinieku darbu ieguldījumu vasaras sezonu pasākumu organizēšanā, kas bija skatīts arī ekonomikas un budžeta komisijā, tad ir lemts par naudas balvu piešķiršanu muzeja darbiniekiem, un tas par 100 eiro pārsniedz šī summa to, ko mēs bijām plānojuši budžetā, un attiecīgi ar visu nodokļiem, tad tas ir sastāv 300 eiro. Saraksts ir saskaņots savu ieguldījumu. Jā, tas ir izskatīts, tagad pasākumi ir izskatīti. Mēs slikti skaitījām, vai kā? Nē, vienkārši kādā gadā, kā kurā iestādēja vairāk, mazāk, jo kopsumā šiem mērķim mēs iedzējāmies budžetā plānotajās. Vienkārši vienai iestādēja tur vairāk cilvēku kā kurā. Paldies. Jā, piemaksa par papildus darbu ir ar profesiju skolu, ir noslēgts līgums par prakses apmācību vienam kursantam, un šo prakses vadītāju funkciju veica biroja administrātori kā papildus darbu, un lūdzam šo summu tad novirzīt viņai par papildus darbu. Jā, paldies. Skaidrs.
Pievēlēsim kolēģiem. Jā. Paldies vēl. Ceturtās iekšzemes komandā viens nauda. Ir pieaugums noticis sakarā ar to, ka 9 gados vienreiz Latvijā notiek restaurātoru šī triennāle. Un mums ir tad devušies uz šo pasākumu ar stendu referātiem, kur mēs stāstījām arī par mūsu diviem viens lielformāt lielirbs, šis restaurācijas objekts viens metāla restaurācijas objekts, ir devušies restaurātori. Līdz ar to ir neraksturīgi daudz izmaksas bijušas par dienas naudā. Un par cik no šī gada sākuma ir izdodas domas lēmumus par kārtību, kādā komandējumā dodās iestāžu vadītāji, tiek izdot rīkojumu, un arī man par 7 braucējiem ir samaksāts dienas nauda. Tas ir gada griezumā. Un attiecīgi, lai pagājušā gada līmenī mēs dienas braucējums varētu veikt, un atbilstoši šī dienas nauda būtu, mums ir vajadzīgs 44 eiro. No kuras nauda? No maks pakalpojumu rezervē. Jā. Jautājumi? Jā. Atbalstām? Piektās ir finanšu disciplīnas jautājums. Budžetā paredzēts tikai attiecīgi... Aizdāma klasifikācijas kodē. Jā, vai kā kādā. Kodēm piekrītām kolēģi? Jā. Paldies. Sastāsts ir groziņa. Jā, jā. Kas ir grozījuma pasākuma ciklā ir tā, ka mēs bijām plānojuši gan pašvaldības sasignējumos, gan no valsts piesaistīt līdzekļus 4 mēstaru darbnīcām. Diemžēl šo projektu uzskatīja par pārāk lokālu kultūra kapitāla fonds un neatbalstīja, bet lai tomēr vismaz viens no šiem pasākumiem notiktu, tad mēs to summu, kas mums bija paredzēta materiāliem pašvaldības sasignējumos, lūdzams 155 eiro no tā novirzīt lektoram, līdz to notiks viena šī mēstaru darbnīca. Par kodiem, jā? Jā. No budžeta viedokļa? No budžeta viedokļa, nē, vienkārši tie pasākumi būs mazāk, nevis 4. Paldies, jūs atbalstu? Jā. Kolēģi atbalstu? Paldies, metā pakaram ir. Jā, nu tie, kas ir bijuši pilīrs, saskāršies ar to, ka mums ir metāla pakarami, pirms 10 gadiem tika, kuriem ir šāda veida bojājums punktu metinājums, kuru labot praktiski kvalitatīvā iespējams. Vēstāli ir vairs palikuši 27, esam pirkuši lētākus koka, viņi netur smagas drēbes. Un tad iztestējot vismaz 20, arī ar Daivu Cedonu konsultējoties, mēs esam atraduši šādu variantu. Mēs lūdzam šogad to tomēr atļaut darīt šo, nu, rebeikt šo iegādi, jo sezonu tieši šī, kad ir vajadzīgi gadraus pleciņi, ir sākusies. Un mēs lūdzam šo finansējumu novirzīt no ieņēmumiem par maksas pakalpojumiem, respektīvi par reklāmas pakalpojumiem no dzelzceļa. Kas ir lūdzam? Nu, droši vien, jā, nu šī sezona sākās šobrīd, nu, mēs viņu savu piezīmu vēstījumu objektā ar to, ka šī vajadzība turkšana nav pēkšņi radusies, pēkšņi šis notikums vai vēl kas tam līdzīgi, tāpēc tādā ziņā tas pēc būtības ir tāds budžeta jautājums. Es, Kaspar, tev pilnīgi piekrītu, bet, ja godīgi jāsaka, mēs ar Daivu Cedonu arī apspriedām šo, ka tieši tādā publiskajā telpā pleciņus mēs meklējām šos konkrētos, lai papildinātu. Publiskā telpā diezgan grūti ir atrast dizainā un funkcijā piemērotu, un Daiga arī šo bija akceptējusi kā funkcionālu un arī vienlaikus dizainā. Ja pirmie ļoti godprātīgi nokalpoja, viņi jau 10 gadus ir kalpojuši. 15. Nu, 15. Kad tas āģis tāds noturīgs būs, ja to starpēļš augsies ārāks? Nē, viņam ir tāds stiprinājums otrām pusē. Garā ziņā ir garā. Jā, nu, tas arguments, protams, ir par to, ka sezona sākas tagad. Ko darāt, kolēģi atbalstīt? Nausmīgi daudz grūzījumi, jā. Tieši sagrājušies ilgākā laikā vēstules ir rakstīts. Lūdzu, tik daudz būs vienmēr. Jā, novietojums ir dar savu, 237 tūkstoši ir nobraukti, un tas, kas mums ir kārtējiem materiāliem un remontu darbiem paredzēts,
ir bijis nepietiekoši, ir notikuši bojājumi, kurus nevarēja plānot, nu kā kārtējos, un tādēļ ir 267 eiro apmērā no maksas pakalpojumiem, neparedzētiem gadījumiem, rezervētiem līdzekļiem, mēs lūdzam šiem remontiem novirzīt. Finanšu nogadēja atbalsts? Jā. Kolēģi atbalsts, jā. Atbalsts. Ūdens kanalizācija ir pieaugusi ūdens un kanalizācijas ūdens saimniecības pakalpojumu apjoms. Tas ir saistīts, mēs arī tabulā esam pievienojuši sastajā lapā ar to, ka mums tāpa noma ir palielinājusies ievērojami un ilgāku laiku apmeklētāji. Bet ir ieņēmumi, kas mēs kolēģi varam atbalstīt? Jā. Paldies, tālāk. Tad ir desmitais, jā. Tā, divi eiro, tas ir sakarā nekustamo īpašumu. Atbalstām, brīvās pārvaldības. Jā, te, es nezinu, kas tev raitumā nebūtu, ka var Nozīmot, jā, tātad, respektīvi, no maksas pakalpojumiem muzejam ir, nu, biļešu ieņēmumu, un tad ir mēģis finansējums, jau sadarbības līguma vairāk, un šobrīd ir izmaiņas šiem te finansējuma avotiem, tātad, izdevumi jauni, ir divas pozīcijas, līdz pateikšu, tātad, tas ir 12. 13. Rindi, tas, kas ir, teiksim, jauni, Viņi bija rezervēti, ja būs ieņēmumi, tad finansēs. Un šobrīd pārējā sadaļā vienkārši viens sadarbības līgums ir mazāks, otrs lielāks, tur mainās pa finansējuma avotiem, bet jaunas izdevuma pozīcijas nav. Un līdz ar to tas būtu akceptējums, šis te sadalījums, tas tikai pa kolēģiem nosacīt tādā. Bet tā diskusija vienīgi ir par 12. 13. Pozīciju, vai to realizē vai nerealizē, tas ir attiecīgi veidzina no spārnu nomaiņu un pils iekšpagalmu grīdas. Jā, nu tad, ja es drīkstu nokomentēt, pagājušo nedēļu mēs vēl nekustamiem īpašumiem runājām par veidzinām spārnu nomaiņu. It kā bija doma, ka darīt to var un būvnieks to darīt var, bet es saprotu, ka bijusi piekdiena apspriet sams. Es runāju jā, kad, vai tas ir... Nu, kāpēc tagad būtu tas jādara? Nu, es Ābals kungām vairāk kārt vaicāju, vai virzīt, vai tas nē. Tas ir darbs, ko dara tagad vispār. Es piekrītu, jā, tas vienkārši vēstu, tad, kad es iesniedzu. Bet par grīdu runājot, tad grīda, tā, kas ir pirms 11 gadiem, pirms iepagām grīda, jā. Jā. Pirms 11 gadiem ir tā parketa demontējamā grīda, viņa ir nolietojusies, to mēs arī pie... Tā bija brīvas dāvana. Jā, tā bija dāvana, kuru mēs šobrīd, diemžēl, nesaņemam. Bet katrā ziņā šobrīd tā grīda ir tādā stāvoklī, to mēs pie budžeta arī likām bija vizualizācijas, bet šobrīd mēs rādām tos variantus, kādi šobrīd būtu pieejami. Parketa grīda ir tā, kas ir, viņa demontēja un ir un izmanto vēl kādu reizi, kad nu, tiešām grib tieši tādu grīdu, parketa grīdu, bet tādu mobilāku un ērtāku izmantojamu būtu līdzīgi tā, kā ir jūras vārtos un kultūras centrā, tikai resti viņi ir kā grīda, bet viņi ir izmantojami arī kā podestūra. Un tas viens plāksnes izmērs ir 1x2 metri, līdz ar to tas var nosaikt 42 iekšpagalmu kvadrātmetrus. Minimālais augstums ir lieto bez kājiņām ir šie 9-10 centimetri. Un augstākais līdz to atsevišķos posmos var celt viņu kā podestūru līdz pat 60 centimetriem. Jautājums ir, protams, par tiem segumiem, jo konstrukcija ir tā pati, tai metā rāmī un uz tām kājām, bet tie paši segumi, tā virsma ir dažāda. Un mēs varam skatīt šo jautājumu šodien. Viņš ir nav vienkārši jautājums, ko es esmu, ko tu pagaidi. Nu, tur jau ir jautājums, nu, ir tabīgais sarunas tur, jā. Šo te brīvos dāvanu lika atsevišķos gadījumus. Man liekas, ka viņi tur
nesabojā neko, jā, no, no tā skata un izjūtas viedokļa daudz, jā. Nu, šeit, nu, tur jau... Tas arī nesabojā, šis ir rūpnieces ražots produktus, un viņš katrā ziņā, ne, es domāju... Tas nav jautājums, ka skaļi varbūt finansēšanas valodas. Bet, jā, nu, tas es piekrītu, ka tas varētu būt nākosē, vai budžeta jautājums. Bet nu vienīgais tas, ka tā esošā grīdi vēl viņi nav mūžīgi, viņi ir... Nē, nu viņi ir šobrīd bojāt, tur var... Tas lēmums, jā, pieņem izvērs, nē, nu, nē, nu, to mums priekšsēc jāpavērš. Nē, es domāju, ka tur nav ko... Nav ko nē, nu, var darīt, ka es daudzēju atšķirt, tas ir nākošā mēs esam noņēmu basketbola tālē grīdi, nu, viņi tiek akurāt dodot, un patreiz mēs mēģinām pārdot, A varbūt, ka var no tās hāles pasakot hālu grīdu, nu, pasūtīt, lai tās samontē, nu, tā ir laba grīda, nu, kāda viņa bija. Viņa noņemt, ka tā vajag hāles labas, viņš saka, labi, šo jautājumu. Ok, labi. Sastāv to, ko fīt. Jā. Tā, mēs visu izskatījām. Šī jautājumā viss jau. Paldies, nākošais jautājums. Par atbalstu Latvijas Nacionālās pretošanas domas kustības muzeja izveidē. Mēs esam, respektīvi, Bābels kungs ir saņēmis Rubēna fonda valdes locekļa Andreja Ķēzara vēstuli ar lūgumu sniegt finansiālu atbalstu Latvijas Nacionālās pretošanas kustības muzeja izveidē randā. Un, mēs nekavējoties arī šo vietu un, apmeklējām un tikāmies ar Ķēzara kungu. Tas, ka muzejs atrodās randā, tam ir pamatojums, ka tieši tur ir norisinājušies nozīmīgi vēsturiski notikumi, gan Vācijas okupācijas laikā, gan pēckara periodā padomu okupācijas laikā. Bet ekspozīcija ir plānota par periodiem, kas atspoguļos no 40. Līdz 1956. Gadam, un ne tikai tās konkrētās vietas vēsturi, bet vispār to, ko mēs varam savu par pretošanās kustību, tad arī tie notikumiem, kas norišanājušies Rugālē, Usmā, Rendā, Flēkās, kā arī Latvijas centrālās padomes darbība, kur beigu posmā, kā mēs zinām, visspilgtāk ir darbība notikusi tieši Ventspilī. Un mums ir gan īstermiņā, mēs lūdzām atbalstīt šī muzeja tagad primāru uzdevumu izveidot ekspozīciju līdz šī gada beigām. Un tās ir stāja planšetes, kurās tad viņi apņemās arī turklāt pārvietojums, kurās viņi apņemās tad atspoguļot informāciju arī par šīs pretošanās kustības norisēm Ventspilī un Ventspils novadā. Un savukārt par ilglaicīgo sadarbību mēs arī vakar kultūras komisijā runājām, tā ir atspoguļot arī mūsu slēdzienā. Mēs redzam turpmākajā sadarbībā ļoti daudz iespējas. Un mēs attiecīgi Rietumu Latvijas izpētes projektu ietveros plānos un nākošā gada budžetā šim arī līdzekļus turpmāk. Bet ja ir runa par kāpēc mēs šodien šeit esam ar šo jautājumu un konkrētu lūgumu, tas ir tas, ka viņi sabiedriskā kārtā ir ļoti daudz paveikuši infrastruktūras, teiksim, paši tās vietas sakārtošanā viņiem saturs arī sadarbojoties ne tikai Ķēzara kungam pašam, bet sadarbojoties ar vadošajiem vēsturniekiem šajā jomā ir iestrādes. Un mēs tiešām gribētu lūgt atbalstu šo stāju planšešu izveidai. Un pēc kalkulācijām veicot maketēšanai un pašu planšešu izveidai, planšešu izvērtē ir 1385 eiro. Mums tādi līdzekļi budžetā nav paredzēti, bet neskatoties uz to, tiešām liekas jāatpilnīt, tas būtu sastībā ar Ventspils. Es aicinātu atbalstīt šo lūgumu, jo, kā jau es teicu, šis muzejs ir radies būtībā ar milzīgu privāto personīgu ieguldījumu un entuziasmu. Un viņš ir tiks veidots kā visas Latvijas pretošanās kustības muzejs. Un kāpēc mēs tieši tagad, jo šī vieta divās daļās, kā Margarita teica, ka vienu mēs prasām tagad, bet nākošajā gadā būs šī tā stabilā sadarbība, tad 1. Novembrī šis muzejs tiek atklāts. Mums ir ar ko slēgt līgumu? Ir ar ko slēgt līgumu.
tas ir uzņēmuma fonds, tā ir... Jā, jā, mums ir sadarbība ilgolaicīga. Sabiedriskā labvēlība organizācijas status. Viņiem ir arī ugalvēšas, vai nu no rezerves fonda. Nē, nu, mēs to pārmēram. Mēs pārmēram. Priekšsēts arī atbalstīja. Nu, droši vien, jo savādāk, ja viņi tur turpinās tā paši darboties, tur svarīgi, paši, lai tas arī tiek savādāk. Ej, Ķizarkungs arī ir profesionāls vēsturnieks, viņš nav pilnīgs amatieris, tā kā tā. Mēs patiesību sakot, neradās tāds iespējas, ka viņš pats vēsturnieks ir turklāt, viņš tiešām nav splīnīgs, un viņš komunicē ar vēsturniekiem, kas ir specializējušies. Un mums viņš arī... Cik līgumi, jā, kolēģi? Jā. Varam atbalstīt. Paldies. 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 Visi mazējā? Jā. Tā, izglītības pārvalde. Paldies. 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 Mēs lūdzam atļauju izlietot patrūdus līdzekļus divu būdarnu veikšanai. Pirmkārt, tas būtu saulītei ietves izbūvē piekļuvēja sporta zonā šī gada, oktobra izbūvēja laukumu. Pašlaik tiek izstrādāts arī labiekārtošanas plāns, tehniskais projekts un arī piebūvēja, bet nu, lai bērni varētu ar sausam un tīram pāri nokļūt līdz sporta zonā, mēs lūdzam 1270 eiro. Kolēģi, mēs to konstatējām atklāšanā šī lapa, kur ir tāds gabaliņš no esošā vecā trotuāra līdz jaunajiem šim te segumam, jā, lai vienkārši varētu tīri pat pa cieto segumu. Tieši mums atbalstīt šo pirmā pozīciju, jā. Jā. Paldies. Otrais jums ir lūdzam nav skata centrs jumtas siena sēdnes zāle piebūvēja, šeit ir redzams, kur ir piebūvēts pirmai ģimnāzija, kur ir sporta, tas ir ēdnīca, tieši savaidām vietai ir markece, un bojā, tiksim, jau virtuves telpas, lai tas ir bojāms, neiet tālāk, tad tur ir būtībā avārijas situācija šobrīd, ja tai ziņā, ka ēka turpinās bojāties, ja tur steidzīgi neizdarīt šos darbus. Nu, kuriems tas iespējams ir? Tas ir izdarīts atbalsts, mums 25 tūkstoši neizlietotī grāmatu fondu iegādē, pat cik mēs viņam nav valsts, un varbūt no tiem neizdarīt nekādās. Kas par lūdzu? Nē, divi valodi, vai no rezervas fonda, vai no ekonomija. No ekonomija, kā valodi, droši. Kolēģi atbalstam, jā, būs, nu jānoveš, ka tur nav ūdens iekšā. Tā ir spēdzīja. Paldies. Garantija tur vairs nav valdi, jā? 7 gadu, jā, vairāk. Tā. Tas ir 7. Un mēs tiksim galā. Jā, 9 mēneši izpildi. Ja tā par visam īsti, tad no liela izmaiņa nav, trešā lapspusē ir tabuliņā redzēt, tad šos te cikarus brīvo nākotnes apjoms ir palielinājies, apjoms tāpat kā iepriekšējos mēnešos tas bija, un no ieņēmumi ir plus 2% par 13. Gadu, tas tādā nodokļi ir plus 1%, un nenodokļi ir plus 5%, savukārt izdevumi ir par 17% ir mazāk nekā 13. Gadu 9 mēnešu laikā. Līdz ar to, tā rezultātā naudas līdzekļu atlikums ir palielinājies. Ceturtajā lapspusē par iedzīvotāju ienākumu nodokli mēs aptuveni par 3% kopsumā pārpildam plānoto 9 mēnešos, bet pret 13. Gadu 9 mēneši ir praktiski tādā pašā apmērā. Un pa nozerēm arī saglabājās, ka ir samazinājums transports un būvniecības tajos divās segmentos, bet pieaugums ir apstrādējums lielākais un arī citos valsts institūcijām plus 2%. Ja izmaiņa nav, tad jau neskatās. Lūdzu, kolēģi, kādi jautājumi? Nav. No. No, paldies.
saistoši uz noteikumos grūzīm lūdzu, kas viņam ziņojas. Mums ir ziņojums, bet ceturtā lapspusē ir tabulīm. Tātad īsumā mums ir nepieciešams veikt grozījumus pašvaldības budžetā saistošajos noteikumos saistībā ar dažādiem mērķu finansējumiem saņemtiem. Ir elektromobīļiem saņemt mērķu finansējumus, un lai apstiprinātu izdevumos, tad ir nepieciešams veikt grozījumus. Un tie reiz arī cita veida grozījumi, kas ir nepieciešami struktūra vienībām šī jautājuma sakarā. Ceturtā lapusē ir tabuliņa, ja pavisam īsi, tad izglītības pārvaldē. Atvēlēt, ir kaut kas tāds, kas nav lemts? Ir, bet nu, tie ir tādi relatīvi mazām summām. Maksa pakalpojumus vairāk ieņēmumi nu, par, no nomniekiem un izdevumi par komunālajiem. Nu, tieši finansējums ieņēmumi izdevumi. Tad nu, komunālī tie tādi, nu, kas uzskaitās automātā, tie tā kā jā, jā. Tur nav par ko diskutēt īsti. Citādi ir kaut kas, kas nav lemts? Par ko diskutēt nav, vienīgais, ko piemetināt lielu summu, mēs izņemam ārā pusotru miljonu TNT projekts bija tāds, bija, tur startēja gan komunālā pārvalde, gan brīvost, un atbalstīja brīvost projektu, mūsu projektu nerealizēja. Uz otru miljonu mēs viņu izņemam no budžeta ārā, pēc cik nerealizēsim, jo nu, tas ir liels efekts uz budžetu. Nu, šis projekts jau nebūs, mēs jau zinājām, vienkārši šobrīd mēs tikai grozam budžetu, tāpēc mēs viņu izņemam ārā. Nu, tas ir kā fakta konstatācija. Konstatācija, jā. Jā. Vēl? Tas ir tas, un vairāk arī nekas tie nav, ko runāt tā, tādas lietas. Ja tikai vai ir kaut kā vienām, tad ir pretīgi. Bet, nu, paredzētām lietai. Paredzētām. Nav nevienām jaunas izdevuma pozīcijas, jā, jā, pieprasījums jā. Jaunām izdevuma pozīcijām. Te nekas tāds mēs neliekam viņš. Tad, ja ir kaut kādi papildus, nav tādu, kad ir maksas pakalpojumu ieņēmumi, un tad pēr kaut ko. Nē, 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 nē. Lūdzu, kolēģi, ir kādi jautājumi? Nav. Nav, atbalstam, ja? Labi, paldies. Zimbeļ, kur zem es slimnīcas vēsturu lūdzu? Jā, lūdzu. Tātad respektīvi 2017. Gadā Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcē pašvaldības finansējums ir paredzēts 155 tūkstoši eiro apmērā. Tātad ir norisinājušies iepirkumi par konkrētām iegādēm, kā rezultātē ar ekonomiju un slimnīcas lūdzu novirzīt jaunu iekārtu iegādē. Lūdzu tālāk izdot vārdu slimnīcas valdes priekšsēdētājai Elīdē Vānei. Doto ekonomiju mēs plānojam lielākoties aprīkot otru ārstu kabinetu ar turpmākajām iekārtām, ar pirmo jau mēs sākām no šī domas finansējuma par oftalmoloģijas kabineta darbu vietu ar LCD testu projektoru, pie kam šī darba vieta ir aprīkota invalīdiem funkcionāli līdz ar to, tas ir ļoti atmaksājies, bet, lai pilnvērtīgi būtu acu ārstu kabinets funkcionēt, ja mums ir divi acu ārsti, lai varētu vienlaicīgi pieņemt, nepieciešams vēl foropteris, laimesmetrs un programmu nodrošinājums, un tātad, lai pilnvērtīgi varētu visu pacientus pieņemt arī otrs patstāvīgi. Tāpēc lūgums ir atbalstīt šo pilnveidošanu darba staciju ārstam, lai vairāk varētu pacientus pieņemt dienā. Kā arī viena portatīvā respiratora iegādēja, viens portatīvais respirators tika iegādāts jauno esošā budžeta, un otrs, tas ir tā ir iekārta, kas paredzēta pacientu pārvadāšanai, kuri nevar patstāvīgi elpot. Jā. Tas skatīts ir vai veselības aizsardzības komisijā? Šitie papildus arī ir aptīts, jā. Jā, atbalstīts, jā. Kā grozījumi, nu tagad ekonomi, jā, jā. To, tas tā... papildus iegādes, ko piedāvāt, tas ir viskā atbalstīts, jā. Un mums jau bija ieliktas arī pie pirmās iegādes plāna, vienkārši pietrūka finansējums, tā bija kā otrā kārta, ja mēs esam skaidrs. Iekanējuši. Un kas pietrūks priekš tā otrā pilnīgi tā kabineta iekārtojuma, tā ir acu? Tur ir uzskaitīts. Daudz kas pietrūks vēl? Jā. Pa kādu summu? Kopā 33 tūkstoši eiro šobrīd. Tas tev no nākošā gada naudas jūs varēsiet no visu izdarīt, ja?
Nē, ja mēs, ja jūs atļaujat, ja mēs atļaujam, mums ir vēl trešā kārta. Mums vēl ir trešā kārta, Tāpēc es jums atbildiet man jautājumu. Jūs teicāt, ka nē, pietrūks 30 tūkstoši. 33 tūkstoši pietrūks tātad operatīvi. Vēl mums ir runa... Kur ir operatīvi? Nu, tātad tiešām, lai funkcionētu labi kabinets, vēl ir nepieciešams turpmākajā nākotnē sonogrāfu acu kabinetam. Un vēl cik tas maksā? 30 tūkstoši eiro plus PVN. Es uzstādīšu precīzāk jautājumu. Ja šiem mērķiem, kā jūs tagad lūdzat, un kas atbalstīts Veselības aizsardzības komisijā, naudu piekrīt, ko var tērēt, tad cik jums vēl paliek tā tas nepieciešamais nākotnes finansējums, lai pilnībā iekārtotu modernu vēl vienu acu ārsta kabinetu? 54 tūkstoši plus PVN bija divas iekārtas. Un tad, ja mēs nākošu, tad jūs piešķiram, tad jūs arī to nopirkat, tad, ja? Ja ne? Nu, droši vien, ka jā. Ja tas nav skatīts, vai ne? Tas nav skatīts, vai ne? Programma. Ja mēs sadalījām etapos. Kāpēc cilvēki resursu programmā ir 8000 eiro rezervu, tas ir ekonomija? Tāpēc, kad stipendijas tika piešķirtas no 1. Oktobra jaunajiem rezidentiem, neonatologam, rehabilitologam, kardiologam un otolaringologam. A kāpēc tā ir tam pēdējātas, kāpēc tam ir jā, 14 tūkstoši, kur ir daudz? Tā viņi ir pie mums strādājuši pēdējātars, un mēs panācām to, ka viņam būs papildus specialitāte neonatoloģija, tātad mazo zīdainīšu, bez kāda nevar strādāt dzemdību nodeļu pilnvērtību, jo tādam papildus specialitāte obligāti ir jābūt. Jā, skaidrs. Lūdzu, kolēģi, ir dūsi? Atbalst, jā? Nav jā. Nav. Labi, paldies, jā. Visu labu. Tā, lidosta. Groziņu budžetā. Labdien. Es būtu sākumā īsi iemeslu, kāpēc ir vajadzīgi grozījumi. Jā, tas izskatīs. Jā. Grozījumi. Ļoti īsi, te tās summas nav garas. Vairāk ieņēmumu no gaisa spēkiem par elektroenerģijas patēriņu, attiecīgi izdevumu apakšā ir tāda ir... Jūs Herkules varat pieņemt, vai ne? Herkules? Jā. Ko? Tas ir helikopterē. Nē. To... Kravas transportmēs. Nu, vēl pagaidām, nē, bišķi jāpagaidīt. Bet nosēdēs vairāk. Es vairāk varbūt samaksāt. Nu, labi, jā. Tā, tad ir veikti grozījumi, kas ir saistīti visu. Tas tankus ir arī pie jums vēl tankus. Es vēl. Nu, ir veikti grozījumi saistībā ar to, ka ir projekts pārtraukts. Tātad atbilstoši ir veikti izdevumu samazinājums pēc būtības pamatā tas. Un papildus vēl ir, kas ir nācis papildus klāt, tas ir uzņēmums ir paprasījis iespēju no ieknomētajiem līdzekļiem sadzīves notekūdeņu bioloģiskās attīrīšanas iekārtas uzstādīšanai. Šajā gadā, tātad te varbūt tās došu arī vārdu, mēs esam 6000 eiro. No priekškam. Bet tam ir efekts, tas, kas pašlaik tas ir apsaukums, no plīsts, tas te jūs. Tur ir esošā tātad notekūdeņa. Tātad kanalizācijas tvērtne, kura ir ieplaisājis, viņā tek iekšā gruntsūdeņa, mēs tur regulāri sanāk gadu laikā, tur liels summas tiek tērēts, lai viņu atsūknētu. Kas jums ir liela summa, 300 eiro? Nu, tas ir 1600 eiro. Jā, nu labi, lai būtu liela. Jā, nu, priekš liela. Un tad ir plāns, lai tos... Tas pēc būtības jums tie gruntsūdeņi pietiek klāt pie kanalizācijas, pie fekālās, un tad iznāk jums... Nekālai sapjums mākslu ir lielāks. Tur labi, kad šo skapenātu mašīnu un sniedz šo patalkojumu, lai viņš viņam maksā. Viņš viņi ir dzinējis, jā. Ekonomikas silbīšana, jā. Ūdeka. Ūdeka, es atmantu. Ūdeka ir ņemš. Un ja nebūtu tas gruntsūdeņu piepildi, tad cik tad būtu tēriņš? Nu, viņš būtu noteikti. Nē, precīgi pabāk. Nu, nauda. Nauda. Man ir starpība. Kāda ir veidojis, cik tiek nepamatotas samaksāts. Tā ir tā starpība, kura būtu jāsazinot, tās jārēģi atmaksāšanās laiks. Jā, nu 3-4 gadu laikā varētu tā. Nē, jūs pasakiet divus ciparus, un tā es pats izrēģināšu, cik ir laikā. Jā, es saprotu, bet
kas precīzi tos man nav. A, kur jūs nākat, ko nezinu precīzi? Nu, bet atmaksāšanos, ja jūs reķinājāt no šī skaita, savādāk jau viņi nevar izrēķināt. Nē, nu tā atmaksāšanās plāno tādu, ka vairs nebūs nepieciešama tā sūknēšana. Tu te beidz politinformāciju lasīt, tik vēlēšanas beidušos. Jā, simt. Es arī tevi vajadzu lepēt. Viņš procentu vēl kaut kā. Karnizācijas esošais apjoms jau neizmainās, viņš ir paliek tāds kā cits. Ne, viņš runā tikai par to vietas ūdenes, pirmā plāk, ne? Nē, nē, jā, teiksim, ka saņem kanalizācijas viens puskubs, a pieteklā desmit kubi. Beigās iznāk 11 puskubi ir ar kanalizāciju, tad viņi nav. Man visai starpīgi. Tev vairāk vispār nebūs kanalizācija. Viņa attīvīsies. Būs, bet varēs rest reizi gada, ar desmit gada. Jā, bet nebūs vispār vairs. Nebūs, jā, vispār. Nebūs vispār vairs. Tā nevajadz būt, ka vispār nebūs. Tā viņš iet savu attīvīsies. Tā ir attīvīsies. Nebūs vispār vairs. Vienas gadā, jā. Šis pakalpojums ūdēmēs nebūs vispār vairs. Jā, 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 tas ir sekundi. A tagad tūkstot, cik mērķis ir? 6000. Gadā. Jā, nu, bet nebūs tā, ka ir gadījumā katreiz te vairāk būs cilvēku un tas pārējās lielāks. Tas jau ir pārplāno cilvēku rezervi. Ja lieli Boeing nosēdīsies un tur jau uzreiz vesela rota, ja patrīs iet uz to lietu, vai ne? Mežiņā, mežiņā. Jā, bet ne tu diģa ošnieka mājā. Atbalstam? Jā, tad atbalstam. Jā, atbalstam. Kolēģi, atbalstam. Jā, atbalstam. Jā, atbalstam. Jā, atbalstam. Jā, atbalstam. Jā, atbalstam.